Labrīt, kolēģi! Mūsu lutina anticiklons, līdz ar to laiks ir sauss un arī silts, un vakar 18 meteoroloģisko novērojumu stacijās tika uzstādīti jauni 16. septembra maksimālās gaisa temperatūras rekordi. Ventspilī vakar gaisa sakars visvairāk, tur sasniedzot plus 26,9 grādus, un šajā satelīta attēlā mēs arī varam redzēt, ka virs Latvijas teritorijas mākoņu nav. Virs centrālās daļas ir sarutējis ciklons Boris, kas daudz vietā atnesa šīs spēcīgās Lietuvas un postošos laikapstākļus, bet Spānijā un Portugālē arī mākoņu maz, tur valda ļoti karsts laiks, un nu arī aplūkosim brīdinājumu karti. Vēl aizvien šodien Eiropas centrālajā daļā spēkā vairāk brīdinājumu gan oranžās, gan sarkanās pakāpes brīdinājumi. Šis ciklons gan nu jau zaudē savu spēku, bet, protams, ir vēl gaidāms Lietuvas un arī šīs sekas, ko nokrišņi ir radījuši, ir gana lielas. Un te arī grib pieminēt, ka, piemēram, Spānijā un Portugālē, kur valda karstāks un sausāks laiks, ir pamatīgi meža ugunsgrāki. Būs arī pāris video no Portugāles. Tātad tur arī nākas dzēst 128 meža ugunsgrākus, kuri šī karstuma un sausuma dēļ ir radušies. Tad, lūk, situācija tur daudz notikumu Eiropā, bet pie mums par laimi šī nedēļa visnotaļ mierīga, silta un patīkama. Šajā rītā gan varbūt kādam nodreiz kāda siltāka jaka, jo gaisa temperatūra austrumos vien tikai ap plus 7, plus 11 grādiem, citviet rīts nedaudz siltāks. Debesīs ir pavisam maz mākoņu, arī šī diena Latvijā būs sausa un saulaina. Dienā gaisa iesils līdz plus 20-27 grādiem. Rīgā debesīs spoži spīdēs saule, laiks būs sauss un gaisa temperatūra sasniegs plus 25, plus 26 grādus un lielas izmaiņas laikapstākļos nesagaidīsim arī turpmākajās dienās. Gan trešdien, gan arī ceturtdien laiks vēl aizvien būs sauss, nakts stundās pūšot lēnam vējam veidosies migla. Gaisa temperatūra nebūs zemāka par plus 8 grādiem, siltākās naktis aizritēs piekrastes reģionos, bet dienas vēl aizvien patīkam siltas plus 17, plus 20. 6 grādi. Prognozes gan liecina, ka tuvojoties nedēļas izskaņai gaisa temperatūra pazemināsies, bet laiks vēl aizvien būs savs.